Re, viss ēters ir te! Un turpinam ziņas attālinātās mācības ir nopietnas pārbaudījums mācību iestādēm, kurās izglītojas bērni ar garīgi raksturu traucējumiem. Lai šiem bērniem nodrošinātu attālinātās mācības, daudz lielāka atbildība ir jāuzņemas vecākiem, un Vidzemes televīzija devās uz Spāras pamatskolu. Spāras pamatskolā ikdienā mācās bērni ar garīgas attīstības traucējumiem un smagiem garīgas attīstības traucējumiem. Saņemot ziņu, ka līdz ar COVID-19 vīrusu izplatību valstī izsludināts ārkārtas stāvoklis, kādēļ tiek slēgtas skolas un mācības notiks attālināti, pedagogi visvairāk raizējušies, kā to pieņems bērni ar smagiem attīstības traucējumiem. Viņi tā, ja ikdienā katram ir individuālais plāns, skolotājs tur strādā individuāli, un kā tiks nodrošināta šī attālinātā mācība, ņemot vērā, kad vecākiem ir jāstrādā, un kāda būs vecāka ikdiena. Speciālo priekšmetu pedagoģe, kura apmāca 4 bērnus ar smagiem garīgas attīstības traucējumiem, stāsta, ka jau ikdienā ar bērnu vecākiem sazinās pat vairākas reizes dienā, informējot par audzēkņu veselības stāvokli un mācību procesu. Mācības šādiem bērniem pārsvarā noteikti darbojoties praktiski, jo izglītošanās pamatmērķis ir bērniem sniegt pašaprūpes, kā arī sociālās prasmes. Šobrīd pedagoģi sagatavojas dažādus uzdevumus, kurus bērnu vecākiem nosūtījusi izmantojot WhatsApp lietotni vai žurnālu MyCob. Mājturībā sāk ar savu rotaļlietu kārtošanu, pagalmā tur darboties bērniem ļoti patīk, gan zariņus lasīt, gan kaut ko praktisku darīt, tādus darbiņus, gan arī palīdzēt virtuvē, tur tādus ļoti patīk darboties. 11-gadīgā skolas audzēkņa mamma Diāna Gablika no Līgatnes stāsta, ja līdz šim par dēlu attīstību rūpējusies kopā ar skolas pedagogiem pēc individuāli izstrādāta mācību plāna, tad šobrīd smagākais ir tas, ka bērnam nav iespēja saņemt speciālistu konsultācijas. No manis kā mammas puses, tas viss, protams, notiek un skolotāji rūpējās, lai ir ko darboties un ir iemaņas, ko attīstīt, bet tieši cik dēls no tā šobrīd iegūst, nu, viņam ir grūti, jo tā ierastā vienas režīma vairs nav un tas rada trauksmi, bet tā iespēja robežās mēs darbojamies. Jau šobrīd pedagogi secina, ka vecākiem, kuri regulāri sadarbojas ar skolu, vadīt bērnu attālināto mācību procesu ir vieglāk. Tie vecāki, kuri sadarbojušies ikdienā, viņi veido stundu tos dienas plānus arī sestdienās, svētdienās, es domāju, ka tiem vecākiem krietni vieglāk. Jo ir jau izveidosies sistēma, viņi zina, kas ir jādara, tur, es domāju, tur viss kārtībā viss notiek, bet tie vecāki varbūt, kas ir paļaušies tikai uz skolu, ka viss ir skolas atbildība, tad tiem vecākiem varētu būt sarežģīti un grūti. Pedagogi ir gandarīti, ka šobrīd arī vecāki ir izveidojuši vairākas WhatsApp grupiņas, kurās regulāri sazinās par attālināto mācību procesu, dalās pieredzē un iedvesmo viens otru. Lauri Jansone, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.